tāds kā atbilde veselai virknei cilvēku, kuri visu laiku prasa man tā kā onlainus un ierakstus un tā. Es gribu paskaidrot savu pozīciju, savu redzējumu attiecībā uz šiem diviem formātiem. Un to, kādēļ es kādēļ man ir tik ļoti liela pretestība ierakstīt dažādus pasākumus, vispār organizēt ierakstīšanu. Es ļoti ilgi esmu padevusies spiedienam, un te man šodien ir uznācis tāds, nu tā, šodien es esmu gatava visiem pateikt, ka neprasiet man online un ierakstus, ka es redzu to pilnīgi kā dažādus formātus. Tātad tad, kad es organizēju kaut kādu webināru, kas ir webinārs tiešām, kur sēž mājās savā krēslā, iekārtojusies, un tas ir domāts online formāts, tas ir pavisam cita enerģētiskā vide, pavisam cits formāts enerģētiski, absolūti cits. Un viņš tik ļoti atšķirās no klātienas pasākuma enerģētiski. Jā, tur ir savi plusi, ir savi mīnusi, un es saprotu, ka šis laiks cilvēkus ir ārkārtīgi pieradinājis. Un tās ir, ziniet, tādas ērtības, kuras rada tādu tā kā pasivitāti. Jā, un es tajā redzu problēmu. Es tajā redzu problēmu, ka cilvēki vairs negrib klātienas pasākumus. Ir tā, ka, protams, arī tas, lai viņus saorganizētai, ir, protams, tas nav tik vienkārši tagad, jā, šajos laikos, kad ir visādi nosacījumi, ierobežojumi un tā tālāk. Jā, es redzu vēl 38 cilvēki. Tātad, es uzskatu, ka klātienas pasākums, tie, kas ir domāti kā satikšanās ar meisteriem, vai tur ir kura sanākšana kopā, kad es gribētu, lai tur tiešām būtu tā enerģētika, tā jauda, tā būšana bez kamerām. Un tāpēc neprasiet man ierakstīt kaut kādas pasākumus, jo man šķiet, ka tas nav normāli. Jo jūs gribētu, nu, piemēram, es nezinu, ierakstīt savu dzimšanas dienu un sūtīt tiem, kas tur nevar. Nu, varbūt tur Īrijā vai vēl kaut kur, vai vienkārši ir tiešām tādi cilvēki, kuri ir ārzemēs, un nu, viņi kaut kādu iemeslu dēļ nevar tikt uz tavu dzimšanas dienu, bet priekš manī visi šie online retrīti un online visu, ko tagad online dziesmu svētki, priekš manī tā ir sintētika. Protams, var vēl kādu sintētiku, bet labāk ir īsta lieta, nu īsts kaut kas īsts un dabīgs. Un man šīs klātienas satikšanās ir īstas, dabīgas, viņas rada pavisam citu enerģētisko lauku. Viņas rada tādu lauku, kas izgaismo visu pasauli, kas ienes pienesumu tiešām tajā nu, visā. Tā nav egoista pozīcija. Online tā ir tāda patēriņa un egoista pozīcija. Samaksāt par informāciju. Un cilvēki gatavi samaksāt par informāciju. Ļoti daudzi meisteri tagad padodās šim spiedienam, un es arī esmu padevusies šim spiedienam. Un man bijusi milzīga pretestība. Man ir bijusi tik ļoti liela pretestība, ka es katreiz esmu iekšēji pat dusmojusies par to, ka man cilvēki prasa, ierakstiņš nebūs, a nevar online. Protams, ka daudz meisteri padodās, un vēl jau vairāk, ka pēc tam jau tos ieraksts var tirgot, jā. Cilvēki viņus pērk. Jā, ir arī tur tāda kaut kāda, varbūt, materiāla interese un izdevīgums. Bet man bijusi milzīga tāda pretestība katru reizi, ka man to prasa, man vienkārši iekšā viss apriežas. Un es no sākuma domāju, ka tas ir kaut kāds mans, nu, es nezinu, slinkums, jā. Jo man nav nekādas aparatūras, jā. Man besī ārā, ka man ir tā vietā, lai ļautos pasākumam, jāstiep kaut kādi vadi pa zāli, jānes statīvs, jāliek savus telefons. Vienīgais, ko es varu ierakstīt, jāčikrē viņam bateriju, jo visu laiku ierakstam ejot, tas ir milzīgs apjoms, jūs saprotat, jā. Pēc tam tas viss jāaugšu plādē, kaut kur nu, jāliek, un tas viss tādās citās vietās, citās, nu,
mājā man viss ir salikts, tur, kur es translēju, tur man viss ir čuk-čik un es noliekos un izēju online. Bet svešās vietās tas viss prasa, un plus man visu laiku jāatcerās, ieslēgt poga, es nevaru ļauties pati plūsmai, man nav tāda stafa, man nav atsevišķi video kaut kāds inženieris, ko es nu, tur aicinu, kurš pēc tam samontē, tas visu no kvalitatīvi, visas skaņas, lai būtu gaismas, man ir arī svarīga tā bildītas kvalitāte. Un nu, nevis kaut kāds tur tāds nu, materiāls. Lūk, un tagad būs droši vien ļoti daudz cilvēku teiks, bet tur mēs tur nevaram tāpēc, ka tas, mēs tur nevaram tāpēc, ka tas, bet visiem meistariem arī kaķai, kura viņa brauc, jūs zināt, kā viņa brauc, lai tiktos dzīvajā, tas ir vienkārši, nu, un tagad cilvēki prasa paprasīt online, nu, tātad cilvēks, kurš ir no Krievijas braucis uz Atēnām, no Atēnām braucis uz Parīzi, no Parīzes mašīna braucis no Beļģijas, un tagad 22 stundas ir pat ceļā, lai rītā paspētu uz klātienes satikšanos. Tas ir mazākais, ko mēs varam izdarīt, nu, piecelt savu dubsītu un aizbraukt satikties klātienē, ja mums tas ir svarīgi. Ja mums tas nav svarīgi, tad tieši tādas pašas teorija var 101 nopirkt, paklausīties, viņai ir online, regulāri, man arī ir online, regulāri, bet lai es saorganizētu, lai es pati, es teiktu, pati braucu pāri visai Latvijai, lai, jo es redzu, ka tas ir ļoti svarīgi, man tas ir ļoti, ļoti svarīgi šī klātienas satikšanās. Man ir daudz vienkāršāk ieslēgt savu webināru lampu un parunāties ar jums neklātienē. Tas ir vieta, tas neko nemaksā. Nu, man nav jāmaksā pa telpām, man nav jābrauc centie kilometru bāri visai Latvijai. Tas ir ļoti viegli, bet es to daru tāpēc, ka tas ir vajadzīgs katram mums šīs klātienas satikšanās. Un tāpēc neprasiet man onlainus, teiksim, tiešaids un ierakstus tiem pasākumiem, kuriem ir tiešām milzīgs darbs un laiks un drosme arī uzdrīkstēšanās šitajā laikā to darīt. Darīt un priekš jums tas, nu, tā visa tā tas, ko daru es, piemēram, kaķi, tas pa šo iet, bet, nu, runa par rītdienu, bet ne tikai par rītdienu, bet vispār. Un tagad man gribētos, ja jūs esat, jūs esat tik daudz pieslēgušies, pateikt, kā jūs to jūtat. Un pateikt arī to, savu to redzējumu. Nu, es arī atvainojos nedaudz par to, ka man tiešām ir sakāpes. Man tiešām ir sakāpes, man sirds vienkārši sāp no tā, ka tas tā ir. Un es saprotu, ka ir vienmēr cilvēki, kuri ļoti grib tikt, bet viņi nevar kaut kādu apstākļu dēļ. Bet tas ir tieši tāpatās, ka jūs nevarat tikt uz dzimšanas dienu. Jūs neprasat, lai jums filmē dzimšanas dienu. Tas ir tieši svētki. Tāda satikšanās tie ir svētki. Tas ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs pasaulē. Un man liekas, ka mēs izlaižamies, ka cilvēki paliek slinki, un ka viņi vienkārši tas ir tāds ērtākais veids, jā, mazgāt fonā trauks un neieslēgties ar savu enerģiju, vispār nepiedalīties ar savu enerģiju, jā, savākt tikai informāciju, samaksāt par informāciju, jā, samaksāt par kaut kādu, nu, tur tādu, jā, un vispār nepievienot savu enerģiju, neieslēgties ar savu enerģiju, neradīt kopējo lauku, nedāvināt to kopējo lauku pasaulē. Nu tā. Lūk. Un es tā kā es visu laiku aicinu cilvēkus tikties klātienē, nepazaudējot savu cilvēcību. Mēs esam, tā ir īstā saskaršanās ar dvēselēm šeit satikšanās klātienē, jā. Un es vienmēr to darīšu, lai kas arī būtu, jā, un visādi var būt, un tā pasaule var vispār aiziet tur kreizī, ka tie ieropšiem būs tik varbūt vēl lielāki un tā, bet kamēr vismaz kaut kāda iespēja ir, kamēr ir cilvēki, kas uzdrošinās, kas kaut ko dara, kas tic, kas saprot, kas jūt. Un neaizvietojiet, nepadarat savu dzīvi sintētisku. Tas ir tik vienkārši pierast pie kaut kādām, jā, pierast pie kaut kādām ērtībām, jā, kas ir un pazaudēt īstu. Jā, un mēs visu dzīvi padaram sintētisku. Mēs īstumu aizvietojam ar surogātiem. Labi, ja ir kaut kāds tāds brīdis, kad savādāk nevar, tad varbūt labāk surogāts nekā īsta lieta, bet
nevar iedomāties, ka es taisītu online retrītu. Lai piedod visi tie online retrītu taisītāji, nu, tas nav retrīts. Lūk. Tā. Jā, jo tā ir tikai informācija, saproti. Tas, kas ir... Un es ļoti gribu sajust jūsu atgriezenisko saiti manam dvēseles kliedzienam. Tā ir patēriņa pozīcija, tā ir egoisma patēriņa pozīcija, tātad es gribu savākt to informāciju, kas tur tika dota, es gribu, nu, zināt, kā tur bija, jā, un paralēli mazgāt raukus vai vēl kaut ko tur mājās darīt un neieguldīties savu enerģiju, nu, tikai tik daudz, cik samaksāt, jā, tur kaut ko padomāja. No jūsu piedalīšanās, jūsu sirds enerģija, vibrācija, ko jūs pievienojat kopējam laukam, viņa vispār nav... Nav izsakāma naudā, un tas ir kaut kāda pievienotā vērtība, kas izgaismo nedod visai pasaulē. Un šajā nav vispār nekāda nosodījuma tiem, kas nu, tur nevar vai netiek, vai vēl kaut kas. Tas nav stāsts par to, tas ir stāsts vispār. Tas ir stāsts vispār, un es saprotu, ka es katru reizi, kad es pakļāvos spiedienam, jo tas spiediens ir liels, es gāju pret sevi. Jo es tiešām iekšā, man ir tāda pretestība, jā. Ir online pasākumi, lūdzu, jā, tas ir cits formāts, jā. Un ir klātiena, un klātienē, nu, es to nedarīšu, es viņu nefilmēšu, es netirgošu klātienu, jo tā nav samaksājuma, jā, tā nav samaksājuma. Tikai, Iveta, veicinu, es aicinu, es mudinu, tāpēc, kad tad, kad mēs online, nu, darām, protams, kad meditācijas un tā, protams, kad tas strādā, tas individuāli katru cilvēku strādā, bet tad, kad enerģētiski sanāk vienā vietā, daudzas dvēseles, viņas rāda gaismas lauku, un šis gaismas lauks, ir tas, kas ceļ visu pasauli. Tas izgaismojās. Viņš ir redzams no kosmosa. Viņš izgaismojās un viņš ceļ zemi. Tas nekad nenotiek online. Jā, tas palīdz cilvēkam celt vibrācijas. Jā, paceļ to cilvēku, bet ne visu, ne to, nu, pasauli. Jā. Un tad, kad mēs esam kopā, mēs esam kalpošanā. Saprot, mēs esam kalpošanā pasaulē. Mēs varam kopradīt. Tur, kur divi pulcējās manā vārdā, jā, jūs zināt, jā, tur notiek ģeometriskās progresijas gaismas ģenerēšana. Un mēs visi piepildamies daudzreiz vairāk no tā, un pasaulē no tā ir 100 reizes lielāks labums. Jā. Un tāpēc tagad, ka es man vienkārši sirds sāp no tā, ka cilvēki vienkārši viņi pierod, un viņiem liekas, ka tā sintētika tas ir normāli. Un, ka tas ir, un viņi atrod 101 tur ierobežojumi, tur vēl kaut kas, oj, telpas jāmaksā, oj, sarežģīti, jā, oj, tālu jābrauc. Un tad ir stāsts par prioritātēm. Kas ir tava prioritāte? Jā, vai tava prioritāte ir tava personīgā egoistiskā vērtība, vai tava prioritāte ir bagātināt sevi, piepildīt celt sevi un palīdzēt visiem, katram atsevišķi. Jā, protams, tagad es redzu, ka ir, kad online arī redzē, protams, jā, bet viņi ir individuāli, jā, viņi ir daudz individuālākā, un tādā, nu, atšķirībā klātiena un online tur ļoti liela, viņi ir milzīgi, vienkārši milzīgi, protams, ka viņi ir, tāpēc, ja tur nebūtu jēgas un enerģijas online, es to nedarītu, jā, es to daru ļoti daudz, es to daru, jā, bet vienkārši priekš manī tas ir pilnīgi divi atsevišķi formāti. Un viņus jaukt, jā, kopā. Un vēl kas ir, ziniet, kad ir ļoti daudz cilvēku, nu, ir cilvēki tiešām, kuri, ja ir online vai ieraksta opcija, viņiem slinkums ņem virsroku. Piekritīsiet man, jā? Kāpēc piepūlēties un kāpēc kaut ko darīt, jā, ja, nu, taču var samaksāt desmitnieku un noklausīties. Un tas bieži vien nostrādā. Kāpēc man tērēt degvielu, tur braukt un laiku un tā, ja es varu to, nu, tā kā šitā vienkārši izdarīt. Un bieži vien šis
ņem virsroku. Ka lielākā daļa vismaz piekrīt. Lūk. Nu tā un... Tāpēc, kad... Nu, šajā brīdī, man liekas, ka ir ļoti daudz darīts. Nu, tieši par rītdienas šo satikšanos es viņu ļoti, ļoti gaidu. Mēs esam 80 cilvēki pieteikušies. Un man liekas, tas ir tik ļoti nu, tāda... Tā ir iespēja. Tā ir tāda dāvana visiem. Un es arī tā vietā, lai stallātu kaut kādus tur statīvus un uztrauktos par to pogu iespiest un lādētāju iespraust. No, es arī gribu tajā visā būt. Es gribu ļauties. Tas ir plūsmas pasākums. Saprot, tie ir svētki, tā ir satikšanās, tie ir svētki dvēselei. Es negribu domāt par kaut kādām, par kaut kādu caurumu, kur aiziet enerģiju, kur pieslēdzās sveši nezināmi cilvēki vēl pie tam. Un tā, un tāpēc es atvainojos tiem cilvēkiem, Kaķis mājaslapā nopirka online dalību, ar mani tas nebija saskaņots. Es tiešām nezināju, ka viņas mājaslapā ir tāda opcija, jo, protams, ka cilvēki pieprasa. Cilvēki pieprasa šos online, bet es to neatbalstu. Tātad būs online, un ja vajadzēs, kā jūs zinat, es esmu gatava rīkot šos pasākumus klāt. Ja nevarēšu šeit, šajā valstī, es to darīšu citā valstī. Es tam esmu gatava. Es jau to daru. Es jau to darīju, tā ka vispār nevarēju satikties un nekur aiziet kopā. Man jau februārī tas bija Gruzijā, mēs satikāmies. Un, nu, es to darīšu. Es to darīšu un es nemiksēšu. Es aicinu arī jūs sajust, kur ir īstums un nepazaudēt to īstumu. Tas ir viss. Es ceru, ka jūs sadzirdējāt, ka jūs sajūtāt, ka jūs sapratāt mani, ka jūs man piedosiet manu cepienu, tāpēc, ka tas cepiens ir, viņš ir manā enerģijā, un es no rīta tā kā ieraudzīju, atkal prasīju pēc ieraksta, es apraudājos. Es domāju, kā cilvēki var, nu, nesaprast, nu, nesajust, vai pierasts vienkārši tāda. Nu, es nopirkšu informāciju, es nopirkšu, jā, nu, tā kā. Nu, tā. Tā kā es ļoti tikšanos ar jums rīt, tie, kas būs. Es tātad gaidu iespēju iestīties acīs, sajust dvēseles vibrācijas, gaidu iespēju apķerties ar jums. Es gaidu iespēju pasēdēt zālītē, iedzert kopā kafiju, pasmieties, parunāties. Tas tik ļoti ir vajadzīgs pasaulē. Tik ļoti ir vajadzīgs. Tāpēc tiekamies rītā. Skauju visus. Un līdz nākamajai tikšanās reizei. Atā. Ja jūs skatāties pēc tam, ierakstiet komentārus vai, un atgriezenisko saiti komentāriņos, lai es varu palasīt savas, jūs, tavas sajūtas, tavu redzējumu par to, tavu izpratni par